Re, viss ēters ir te! Ekskluzīvas žanras, pirmizrāde pirms pirmizrādes. Pašā, protams, izrādē nevaram jūs ievest, bet nedaudz tomēr es priekšu, ka ieskatīsimies, jo ir runa par vienu teātra izrādi, kas jau pavisam drīz uz skatuves būs. Nacionālā teātra jaunās zāles izrāde Mazā naudiņa šovakar, 6. aprīlī. Pirmizrādē skatītāji rosinās ielūkoties pasaulē, kas ir mums līdzās, bet kur izliekamies neredzam nereti. Tie ir cilvēki ar garīgiem un ar veselības traucējumiem. Arī viņiem ir mammas un viņiem ir algas pēc mīlestības. Somu mūsdienu dramaturģes Sirko Peltolas lūgu Mazā naudiņa iestudē režisors Regnārs Vaivars. No somu valodas to tulkojusi Maima Grīnberga. Un vairāk pastāstīs Ilze Strenga. Karti augšējā caurumā ar pirksta galu pusi četras cipars. Zaļā poga naudas izmēršana. Mēs nemākam ar viņiem runāt, mēs nezinām, ko šādās situācijās, ka mūs uzrunā šāds cilvēks, kā rīkoties. Un līdz ar to lielākoties viņi tiek atgrūsti vai apzakti. Dievs ar vienu roku atņem, bet ar otru dod vietā. Bet būtiskākais – viņš iedod cilvēkam mīlestību. Izrādes Mazā naudiņa skatītājs var pasmieties par dīvaino Jāsonu. Lomā aktieris Kaspars Zvīguls. Par viņa mammu lomā aktrise Indra Burkovska, kur 40 gadnieku nelaiž laukā no savas paspārnes, jo ārā dzīve ir skarba. Tas ir pietiekami izplatīts, ja, jo būtībā par māti, kura viena audzina savu dēlu, tā ir klasiskā situācija šajās reizēs. Un tas nevienmēr nozīmē, ka tēvs ir neliets. Un ļoti bieži māte vienkārši tēvu izēda tādās situācijās, jo viņa nolēma viena pati nest savu krustu. Būs svinības. Es iepazīmos ar draugiem. Jāsona naudi ir metafora uzticības kredītam. Tā izrādē radīs arī skarbas situācijas un pretī atklās divu citu jaunu cilvēku mīlestības vērtību. Viņi nespēja izšķirties par bērniņu laišanu pasaulē. Tāda ir mūsu pasaule, vai ne, ka arvien mazāk cilvēki grib uzņemties atbildību par bērniem, arvien vairāk izvēlās vienkārši dzīvot šim brīdim. Un protams, ka tur ir tāds diezgan didaktisks uzstādījums, ka lūk māte ar šādu nelaimi un tā kā visu mūžu velk un neatdod nevienam. Ja, un tur ir divi jauni cilvēki, kuriem tā kā it kā nekas nekaiš. Izrādes pieteikumā rakstīts gandrīz komēdija. Izrādes veidotāja vēlas, lai somu mūsdienu dramaturģis Sirko Peltolas lugu Mazā naudiņa var skatīties viegli, atsprātīgā atmosfērā. Notikumu un personu vārdi piemērot Latvijas situācijai. Jo izrāde ir par vienu no 22 tūkstošiem ļoti neredzamu Latvijas pilsoņu. Pamatā visai lomai ir cilvēciska vēlēšanās. Un šīta vēlēšanās ir jebkuram no mums. Mēs tikai, kuriem nav nekāda traucējuma, mēs mākam slēpt šīs lietas. Nu, visas vēlmes, cerības vai tā tālāk, viņi to nemā. Jāsāns izsauc kosmosu, jāsāns izsauc dieviņu. Nacionālā teātra jaunā zāles skatuves telpu cilvēku dzīves apstākļiem skarbu veidojas scenogrāfs Valters Kristbergs. Kostīmus Madara Botmana. Mazā naudiņa pirmizrāde piedzīvos 6. aprīlī. Ilze Strenga, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.